Nacionāla apvienība budžetam iesniegusi priekšlikums, lai uzlabotu ģimeņu un bērnu dzīvi Latvijā. Ģimenes valsts pabalsts jāindeksē vismaz 30% apmērā atbilstoši inflācijai, lai atjaunotu tā pirktspēju, kāda tā bija 2022. gadā. Bērnu kopšanas pabalstu rosinam palielināt līdz 70% no ienākuma mediāns, kas šobrīd būtu 595 eiro mēnesī. Tas nodrošinātu, ka ģimenēm pie bērniņa ienākšanas nemazinātos ienākumi un nodrošinātu līdzvērtīgas ienākumus katrai sievietei, kas kop savu mazuli. 2019. gadā atvieglojums par apgādību esošu personu, tātad par bērnu, bija vienlīdz liels ar neapliekamo minimumu. Šobrīd tā vairs nav. Mēs rosinam izlīdzināt šos abus atbalsta pasākums, lai parādītu, ka valstī katrs bērns ir tikpat svarīgs kā strādājošais. Krīzes laikā valsts atteicās no ģimenes valsts pabalsta izmaksas bērnu pirmajā gadā. Mēs rosinām to atjaunot, jo krīze sen jau ir beigusies. Un arī noteikti piemaksu pie ģimenes valsts pabalsta tiem vecākiem, kas bērnu audzina vieni vai paši ir personas ar invaliditāti. Tas būtu ļoti svarīgi, lai vecāki saņemtu pienācīgu un atbilstošu atbalstu savai dzīves situācijai. Esam iesnieguši arī priekšlikumu, lai audžu vecākiem, kas izvēlējušies pildīt šo misiju un uzdevumu aprūpēt bērnus un tos audzināt, palielināt ienākumu bāzi līdz 70% no ienākuma mediāns, kas nākamgad būtu 595 eiro. Mēs rosinam noteikti to, ka vecākiem ir tiesības brīvi izvēlēties, kuru pabalstu kurš saņems. Lai neveidotos situācija, ka visus pabalstus saņem viens no vecākiem un otrs paliek pat, varētu teikt, sociāli neaizsargāts. Jādod iespēja izvēlēties, kā katrai ģimenei ir ērtāk, labāk un atbilstošāk. Pirms vairākiem gadiem valsts ierobežoja uzturlīdzekļu izmaksas no uzturlīdzekļu garantija fonda, un tā šobrīd ir mazāka nekā valsts noteiktie minimālie uzturlīdzekļi. Mūsuprāt, ir jāatgriežas pie tā, ka uzturlīdzekļu garantija fonds sedz uzturlīdzekļus pilnā apmērā tiem vecākiem, kuru otrs vecāks nerūpējas par saviem bērniem, jo bērni pie tā nav vainīgi. Mūsu iesniegtie priekšlikumi ir reāli izpildāmi un noteikti uzlabos ģimeņu un bērnu dzīvi Latvijā. Aicinam arī koalīcijas partijas ieklausīties, atbalstīt šos priekšlikumus, lai Latvija būtu labākā vieta, kur mums, latviešiem, audzināt savus bērnus.